Kad pirms 3,5 gadiem spēkā stājās jaunais administratīvās atbildības likums, tas paredzēja būtiski mainīt sodu piemērošanu. Dodot īsāku termiņu sodu nomaksai, nosakot sodus atsevišķos nozares likumos, bet galvenais – automatizēt sodu uzraudzību un iekasēšanu. Valsts kontrole sniedzot izmaiņu vērtējumu jau 2021. Gadā norādīja, ka elektroniskā sistēma, kurai vajadzētu procesus automatizēt, prasa diezgan daudz manuāla darba. Pašlaik veikta revīzija, kurā šie jautājumi izvērtēti padziļināti. Vai izveidota administratīvo naudas sodu izpildes sistēma darbojas efektīvi un vai ļauj samazināt sodu izpildē vajadzīgo resursu apjomu? Par to tad arī vaicāsim valsts kontrolierim Edgaram Korčāginam. Labrīt. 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 Vispirms lūdzu iezīmēt, ko tad šoreiz jūs esat vērtējuši tās administratīvo naudas sodu izpildes reformā, vai es pareizi saprotu, ka tie kritiski atzinumi, kas bija iepriekš, bija tāds priekšnovērtējums un tā revīzija, būtiski tagad nāk tikai. Jā, tieši tā. Iepriekš veicot darbu, mēs redzējām indikācijas, ka šis jautājums būtu jāvērtē padziļinātāk, un šobrīd mēs esam pabeiguši tādu fokusētu revīziju, lai paskatītos, kā šī administratīvo naudas sodu izpildes sistēma Latvijā darbojas. Pirms 3,5 gadiem šīs te ieviestās pārmaiņas, tas būtiskākā lieta bija, ka paredzēja īsāku termiņu, pēc kura brīvprātīgi nesamaksātie naudas sodi tiek nodoti piespiedu izpildēji tiesu izpildītājiem. Un kāda tad ir secinājuma? Ir ātrāk, vieglāk, ērtāk kļuvis? Ātrāk ir, taču šī sistēma pilnīgi noteikti ir radījusi lielu administratīvo slogu un lielu iekšējo birokrātiju valsts pārvaldē. Revīzijas laikā mēs apskatījām, kā soks visām 27 valsts iestādēm, kuras uzliek administratīvo sodu un pēc tam arī nodrošina to izpildi. Un mēs redzējām, ka visām iestādēm, faktiski un 10 iestādēm jo īpaši, tas rada lielu papildu resursu nepieciešamību. Bet, kā tas var būt, teiksim, no tā viedokļa, ka viens no mērķiem, ko mēs arī pieminējām, kas, saprot, jūs arī noteikti zināt daudz detalizētāk, bija tieši automatizācija, izmantojot digitālos risinājumus, sistēmu palīgus. Un tagad, piemēram, cik saprot, policija vispār vairāk jātērē resursu pēc reformas, kurai vispār vajadzēja optimizēt šos resursus. Jā, policija tiešām šī reforma ir skārusi vissāpīgāk, ņemot vērā, ka 90% visu administratīvo sodu, kas Latvijā tiek piemēroti par pārkāpumiem ceļu satiksmē, kas ir valsts policijas darba lauciņš. Un paradoks ir tas, ka ar šīm varbūt labi domātajām, bet mūsu skatījumā līdz galam sākotnē neizvērtētajām pārmaiņām ir radīts tieši būtisks sloks tieši valsts policijai, un mēs redzējām, ka valsts policija pat 2022. Gadā bija spiesta novirzīt šo te soda izpildes administrēšanai papildus 23 policistus. Un ir skaidrs, ka valsts policija nav tā iestāde, kura ir bagāta resursiem. Mēs redzam, ka regulāri pietrūkst darba roku un policistu sabiedriskās kārtības un drošības nodrošināšanai. Bet kur tā automatizācija palika? Ka beigās vajadzēja vēl papildu policistus klāt un neba, tikai policija vienīgā iestāde. Jūs pats teicāt 27 iestādes, kas piemēro vai nodrošina sodu izpildi. Jā, faktiski revīzijā mēs gan skatījāmies un konstatējām jau šobrīd pastāvošās problēmas, gan identificējām arī vairākas lietas, pie kurām būtu steidzīgi jāstrādā, lai automatizāciju iedzīvinātu un lai padarītu šo procesu tiešām daudz ērtāku un racionālāku. Pirmām kārtām 27 valsts iestādēs ar administratīvo naudas sodu izpildi strādā vairāk kā 1500 dažādi speciālisti, kas ir liels skaits. Mūsu ieskatā ir nepieciešams šo administratīvo funkciju pēc savas būtības centralizēt. Un pēc mūsu aplēsēm, ja to izdarītu un vienoti uzticētu vienai iestādēji, nodotu vienās rokās, piemēram, valsts ieņēmuma dienestam, tad pilnīgi pietiktu ar 34 pilnas slodzes darbiniekiem, lai šo te darbu izpildītu. Otrkārt, ko varētu darīt, ir atteikties no pašreiz esošās iespējas naudas sodu apmaksā, to darīt manuāli, ievadot maksājumu datus, maksājumu uzdevumos, piemēram, internetbankā. Jo mēs redzam, ka šādi manuāli to darot, rodas kļūdas, un katru gadu aptuveni 40 000 šādu kļūdainu maksājumu atpazīšana ir jāveic arī manuāli iestādēs. Pārējot, piemēram, daudz vairāk uz e-pakalpojumiem, pārējot uz iespēju noskanēt piemērotajos sodu dokumentos vai QR kodus vai svītra kodus un automātiski ielasot maksājumu detaļas, šis te cilvēciskais aspekts tiktu izslēgts, cilvēciskās kļūdas tiktu izslēgts, un manuālais darbs līdz ar to valsts pārvaldē papildus arī nerastos. Bet ko tas realitātē nozīmē vai prasās pēc vēl vienas reformas, jo neizklausās arī, ka tas būtu soli atpakaļ uz iepriekšējo kodeksu, lai gan es pieļauju, ka varbūt tas pat bija efektīvāks nekā šobrīd? Es domāju, ka ir vērts paskatīties pēc kāda laika, kad šīs pārmaiņas ir sākušās, kā tās reāli strādā, vai tas ir sasniegts rezultāts. Šobrīd mūsu revīzija skaidri parāda, ka mēs daram daudz vairāk darba,
faktiski ar tiem pašiem darba rezultātiem, kādi tie bija iepriekš. Līdz ar to mūsu skatījumā ir nopietni jāpaskatās arī uz atpakaļ, vai nebija kaut kādas lietas, kas iepriekš darbojās labi, kuras varbūt nevajadzēja mainīt, un kā es teicu, ir jāveic daudz būtiskas lietas, lai runātu gan par funkcijas šīs administratīvās centralizēšana, gan arī maksājumu apmaksas digitalizācija. Bet tur ir varianti vēl par to centralizēšanu, vai jūs jau lēšat, ka, teiksim, vīdi varētu būt tā iestāde, kas centralizēti menedžē šo procesu, sodu izpildi? Tā kā šī procesā ir iesaistīts daudz dažādas iestādes, tad, protams, mēs esam atbildīgajām ministrijām, tieslietu, iekšlietu un finanšu ministrijām snieguši ieteikumu izvērtēt. Kādā veidā šī centralizācija varētu notikt. Mūsu ieskatā, jā, vispiemērotākā iestāde būtu valsts ieņēmuma dienests, bet pilnīgi iespējams tā var būt arī kāda cita iestāde, kas to dara. Uh-huh. Un cik ilgā laikā jūs sagaidat, ka tiksiet uzklausīt ar saviem ieteikumiem? Iestādēm ir dots termiņš, un mēs esam vienojušies, ka iestādes faktiski to izdarīs šī un nākamā gada laikā. Divi gadi, jā, tas faktiski. 26. Gada sākums jā. Varētu leist. Bet kuras iestādes jūs pieminējāt ar finanšu tieslietu iekšlietu ministri? Atkal ļoti daudz ir, kā, protams, to iesaistīto pušu. Nebūs tā, ka futbols drusku sāksies? Nu, gribētos cerēt, ka nebūs, jo ir skaidrs, ka tiešām situācija, kurā liels administratīvs loks ir radījis ļoti daudzām valsts pārvaldes iestādēm, neapmierina nevienu, jo iestāžu resursi tiek atrauti no to tiešo funkciju īstenošanas, no tiešajiem darbiem. Nu, diezgan interesanti rezultāti un secinājumi, bet... Galžām pretēji nekā gaidīti. Bet diemžēl tā. Tā reizēm, laikam, ir dzīve. Jā, paldies par sarunu, ka iezīmējāt šo noteikti arī dienas gaitā plašāk.